Re, viss ēters ir te! Robežumūžas parkā notiek vērienīgi rekonstrukcijas darbi, taču vietējiem iedzīvotājiem par tiem ir radušies nērti jautājumi. Ceturtā studijas paskastītē ir iekritusi gara vēstule no robežu komandas ar sūdzībām par to, ka Robežumūžas parkā tā rekonstrukcijas gaitā tiekot apskādēti diškoki un to saknes. Netika ņemti vērā sugai raksturīgie pieaugušā koka izmēri. Koka sakņu kamols ir proporcionāls vainagam. Cik liels vainaga diametrs, tik plaša zemē plešas tā sakņu sistēma. Tas skats, ko mēs redzam bildēs, ir nežēlīgas rīcības sekas. Darbs tiek veikts gar pašiem diškoka stumbriem. Šeit rodas neērtais jautājums. Vai tas ir likumīgi? Vai saskaņotie projektu dokumenti atbilst likuma prasībām ar reālo atrašanās vietu dabā? Diemžēl aicinājumam satikties vēstules autors, kas sevi dēvē par robežu komandu, neatsaucas. Tādēļ dodamies paši izpētīt Mūžas parku un tajā notiekošos darbus, kā arī uzrunājām robežu iedzīvotājus. Ir ļoti jauki tas, kad atjauno, jo tur tagad varēs normāli pat atciņām staigāt, nebūs jāstaigā pa smiltīm. Super, man patīk. Es tur bieži pastaigājos un tagad būs saklops un smuki. Kad pateiks, skatīsimies. Izskatās, ka jābūt labi. Tur būs pastaigu vieta, labs celiņš apkārt un tā. Tobrīd es tur netieku pastaigāties, jo viss ir izdemolēts. Ļoti gaidu, kad viss notiks ātrāk. Pastaigāšanas ziņā vecākiem, kā mamām ir ceviči ar ratiņiem, būs daudz vieglāk. Un tas, ka tur ir tie krēsliņi tagad sagatavot, ka varēs arī tur apsēsties un vienkārši baudīt to skaisto dabu, kas mums ir robežos. Daži koki veci, nekas te neskādēs parkām. Mums te notiek blues festivāli, jā, cilvēki vienmēr tiešām staigā pa dubļiem. Šeit būs skaists, viss savests, nokārtots. Bet kas par šo visu ir sakāms robežu domai? Lietus laikā iepriekš parkā bija ļoti daudz lielu peļķu. Bija sūdzības no vietējiem iedzīvotājiem, kad nav iespējams gluži sausām kājām izstaigāt parku. Dažādu pasākumu laikā ir nērtības māmiņām ar bērniem, un atsaucoties uz iedzīvotāju ierosinājumu, pašvaldība izstrādāja projektu, un vairākās kārtās notiek šī projekta realizācija. Tātad galvenās izmaiņas parkā saistītas ar gājēju celiņu izveidi. Bet kā tad īsti ir ar jau piesauktajiem diškokiem, vai tie ir apdraudēti? Šodien vēlreiz izstaigājām visu parka teritoriju, pārliecinājāmies par to, ka mēs īstenībā tādus būtiskus pārkāpumus nemanām, neredzam. Jā, ir vietas, kur gājēju celiņš, kas šeit tiek izbūvēts, piekļaujas diezgan tuvu vecajiem kokiem, taču mēs esam pārliecināti, ka tas neapdraud šo koku esamību un stāvokli. Parkā nav neviena diškoka. 2014. Gadā pašvaldība ir veikusi koku inventarizāciju. Mums ir šis te inventarizācijas plāns, kurš apstiprina, ka šajā robežu vēsturiskās muižas parkā nav neviena diškoka. Arī dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti apstiprina, ka parkā neviena diškoka nav. Un arī dabai kopumā nekāds kaitējums pat labā netiek nodarīts. Taču mūsu pārsteidz īsi pēc filmēšanas saņemts telefona zvans no ilgi gaidītās robežu komandas. Izrādās ar šādu nosaukumu novadā ir reģistrēta politiskā partija, taču vēstule nemaz nesot no viņiem. Un ierosinātā tēma tiem ir pārsteigums. Tagad nu tikšot meklēts vainīgais vēstules sūtītājs. Atviegloti nopošamies, ka Mūžas parkam nav nekādas saistības ar politiskām batālijām. Kā noskaidrojām, parkā viss ir mierīgi un dabai nekāda apdraudējuma nav. Taču paldies acīgajiem iedzīvotājiem par šādu tēmas ieteikumu. Skaistu parku vēlot Laima Baumne, Pēters Barkevičs, Alvis Balodis, 4. studija.